Es nevaru noticēt, ka vlogos ir klāt! Ziemassvētku šobiņā! Kā vlogmas? Vlogmas, jā! Šajā pusē šāda tēmā za pilsētiņa. Nu es tāds izdomātājs. A kāds tāds viņš šodien izdomātājs? Ļoti gaidīju šo dienu, kad es sākšu filmēt vlogmasu, ka es pilnīgi nezinu, ko teikt un kā sākt. Tāpēc es ilgi nedomāšu un vienkārši jums pateikšu čau, mani mīļie, un esiet sveicināti vlogmas dienā numur 1. Tas laiks ir pienācis, ir decembris,
Lai gan es teorētiski šos video filmēju avansā un ir tikai novembris, bet šodien kā uz pasūtījuma ir izsnidzis sniedziņš, viss ir balts, saulīte spīd, viss ir lieliski, es esmu lieliskā noskaņojumā un jā, mans mīļākais gada laiks ir oficiāli sācies un es nevaru noticēt visu gadu, labi, ne visu gadu, aptuveni no septembra es jau pamazām sāku noskaņoties šim laikam, jo nenoliedzami jūs zinat, cik ļoti es mīlu decembri, Ziemassvētku aktivitātes, kopā būšanu, laika pavadīšanu ar ģimeni. Jūs zinat, decembris ir mans mīļākais gada laiks. Decembris un visas aktivitātes ap decembri. Bet jā, es ir pašlaik bez piecām viens dienā. Es esmu sataisījusies, es gaidu vīru un Markusu. Viņi aizbrauca nomazgāt mašīnu. Un jā, mēs tūlīt pat, es gaidu zvanu, kad viņi atbrauks, un mēs tūlīt pat dodamies Ziemassvētku šopingā. Sāksim diezgan klasiski vlogmas ar šopingu, man liekas vairākus gadus pēc kārtas, es esmu vlogmas sākusi tieši šādi, un es zinu vismaz vienu veikalu, kurā jau noteikti valda pilnīgi un galīgi Ziemassvētku noskaņa. Un, protams, tas ir Stokmans. Tā kā mēs aizbrauksim uz Stokmanu, es gribu pastīties adventes kalendārus, jo man ir divi adventes kalendāri, bet mana sirsniņa kāro aizbraukt pastīties, kas tad vēl ir piedāvājumā. Es zinu, ka pašam Stokmanam šodien, šogad ir iznācis adventes kalendārs. Es nezinu, vai šis adventes kalendārs būs pārdošanā, bet to mēs brauksim un tūlīt noskaidrosim. Tā kā jā, gadies, es nevaru nociet, ka vlogmas ir klāt, jūs vispār saprotat. Rīta celienā nekas interesants nenotika, principā viss tas, kas notika, jūs redzējāt, es uzfilmēju, es pamodos, izrediģēju video, uztaisīju savu kafiju, paskatījos Ziemassvētku filmu, kas saucās The Night Before Christmas. Es ielikšu bildīti šeit. Ļoti laba filma, izsmējos no sirds, protams, ar daļu romantikas, viss skaisti, viss kā jābūt Ziemassvētku filmā, izkrāmēja Ziemassvētku dekorācijas, viņas gan pagaidām vēl ir uz zemes, bet es domāju, ka dekorēt sāksim tad, kad mēs atgriezīsimies mājās, noteikti uzcepsim kaut ko garšīgu, es domāju, mēs varētu uzcept cepumus. Katrā ziņā, mīļie mani, es centīšos ieviest Ziemassvētkus arī jūs mājās, jo mūsu mājās Ziemassvētku laiks ir sācies un es biju šokā par to, kad es vakar atvedu visas dekorācijas. Vīrs pat nebija pārsteigts un viņš pat iznākot šodien ārā, tad, kad es krāmēju visas dekorācijas ārā, viņš iznāca ārā no guļumistabas un viņš pat pasmaidīja. Tas nozīmē, ka mans vīrs pakāpeniski aizgūst no manis šo te Ziemassvētku sajūsmu. Gan jau, ka viņš dzirdētu, viņš teiktu, nē, tā noteikti nav, bet man vienalga. Man liekas, ka tā noteikti ir. Tā kā jā, es domāju, ka es ar šo beigšu vāvuļot un dodamies uz Stokmanu, jo es domāju, ka jūs gribat redzēt Ziemassvētku aktivitātes, nevis kā Elīna stundām ilgi runā. Tā kā dodamies. Un tā, pirmajā vlogmas dienā šāds ir mans outfits, pavisam vienkārši, svētdienai piemērots, svārciņi ir Zalando, džemperis in fashion, zābaki Emporio Armani un jaku man atsūtīja viens brands. Un jā, dodamies Ziemassvētku šopingā! Čau, vlogmas diena numur viens! Saki, čau, vlogmas! Vlogmas, čau! Mēs atbraucām uz Stokmanu! Tā skan Ziemassvētku mūzika! Es viņš zināja, ka ir jābrauc uz Stokmanu! I'm walking around, feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can't.
see it in your eyes. So it's true, I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, but falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love. Summer ended, but we did not. Nu tā, esam atpakaļ no mūsu Ziemassvētku našķu meklējumiem. Un man jāsaka godīgi, es esmu vīlusies. Labi, mēs bijām tikai vienā veiklā, mēs bijām Stokmanā, bet kas attiecās uz pārtikas nodalījumu un kosmētikas nodalījumu, es, protams, gribu ieskatījos advents kalendāru piedāvājumā. Nē, protams, man iepatikās YSL advents kalendārs, bet viņš maksāja 390 eiro, un tas noteikti nav tā vērts. Vienīgais, ko es saku, es redzēju, ka pašam Stokmanam ir pieejams advents kalendārs, bet uz šajā brīdī viņa nebija, viņš bija izpirts, bet es atstāju savu numuru. Ja viņi man piezinīs, es varbūt apdomāšos un viņu nopašu, bet kopumā es esmu priecīgi, ka es tomēr pasūtīju advents kalendārus no ārzemēm. Un jā, kas attiecās uz pārtikas nodaļu, mēs šo to nopirkām, bet tas īsti nav attiecināts uz Ziemassvētkiem. Pirmā lieta, ko es paņēmu, ir viņu sushi. Es esmu dzirdējusi tikai labākās atsauksmes par viņu sushi, tāpēc es nenoturējos. Un paņēmu, tad es ieraudzīju, ka es nezinu, vai tas ir jaunums vai nē, bet Jersikas čīpsiem ir iznākuši jauni čīpsi ar feta, siera un oregano garšu. Un man ir tāds aizdomas, ka šie varētu būt ļoti, ļoti garši čīpsi. Tad es paņēmu banānu, jo vakar pasūtot Barbaru banāni nebija pieejama, tāpēc es paņēmu šodien viņu Stokmanā. Tad paņēmām piparkūkas jūsu zināšanai. Šīs ir garšīgākās piparkūkas, manuprāt. Mans subjektīvais viedoklis, bet manuprāt, šīs ir garšīgākās piparkūkas, kādas vispār ir. Tad es ieraudzīju šādu te kokosriekstu uzkodu, izdomāju paņemt. Paņēmu agavas sīrupu pie maniem grieķu jogurta, pie grieķu jogurta bļodām. Tad es ieraudzīju šādas te cidoniju sukādes tumšajā šokolādē. Varētu būt labs. Bija vēl piena šokolādē, bet es domāju, ka jāpaņem nedaudz veselīgāka versija. Tad vīra Haribo, tas nav interesanti. Tad es ieraudzīju, es biju pārsteigta par to, ka viņiem ir vesels, milzīgs stends ar proteīnu batoniņiem. Un es ieraudzīju šādu te Tom's Flapjack ar ķiršiem un kokosriekstiem. Man ļoti labi darbā nodara tādas uzkodas, tā kā jā, sniegšu pēc tam atsauksmes. Un tad es ieraudzīju šādu te karstvīnu un izdomāju paņemt. Tā kā jā, tādas vienīgā lieta, kuru var attiecināt uz Ziemassvētkiem, ir reāli tikai un vienīgi piparkūkas. Bet nu, nekas, es no maniem Instagramā daudz rakstīju, kad daudz Ziemassvētku našķu ir Lidlā. Tā kā mēs noteikti kādā vlogmas dienā noteikti dosimies uz Lidlu. Un tagad sāksim dekorēt māju. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop.
somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on. Dekorēšanas etaps viennozīmīgi ir pabeigts. Es noteikti došos vēl uz Pepco, uz Molu, jo tur ir Alan Deco outlets. Citu man ir ļoti žēl, ka aiztaisījās Piers, ja es pareizi atceros. Bet viens no dekorāciju veikaliem, kas ir Molā, aizvērās. Un man ļoti, ļoti žēl, jo tur bija ļoti skaists dekorācijas. Man liekas, ka Piers aizvērās, un es neesmu pārliecināta, vai viņš Latvijā vēl ir. Būs pēc tam jāpārbauda. Bet, ko es esmu šodien izdekorējusi. Tātad sāksim ar šo stūri. Augļus es pārvietoju uz šejieni, un jūs jau saprotat gan jau kāpēc, bet jā, šeit es noliku trīs tādas eglītes. Šis, man liekas, ir no Pepco pagājušgad. Šis ir no Pepco, šis ir no Pepco, un šo es dabūju no savas mīļās Lauriņas, viņa man atdeva. Protams, nav 1. decembris, bet es uzliku 1. decembri, vienalga. Tālāk, nu jau tradicionālais saldumu stūrītis ar šeit ar baltām dekorācijām, vis kaut kādi saldumi, riekstiņi ar iebiezinātu pienu, mazie maršmelovi, kurus es starp citu nopirku, man liekas, jau mēnesi atpakaļ, jo es zinu, ka decembrī viņus nekad nevar dabūt. Saldais popkorns, cukurvatē, cidonijas šokolādē, starp citu ļoti, ļoti garšīgas. Un te būs karstā šokolāde, ko taisīt. Un aizmugurē stāv ir nolikts karstvīns. Tad šeit es noliku vienu kāds šis riekskodi, kurš sargā manu garšīgo kafiju. Šeit es noliku adventas kalendāru. Es izdomāju, ka es šogad izdarīšu izņēmumu un nepirkšu adventas kalendāru, jo šis ir ļoti skaists. Un pagājuši gadu man sieviete, kas pārdod šos te adventas kalendārus, viņa man iedeva rezervis sveces. Tāpēc jā, šogad adventas kalendārs tāds pats kā pagājuši gadu. Un koridorā šeit es noliku Ziemassvētku vecīti. Pateicu Markusam, ka viņš sekos līdzi, kā Markus uzvedās. Šeit noliku divus rūķus, kuru arī uzturu kārtību mājās. Vannas istabā es pagaidām neko neizdarīju, jo man vienkārši vairs nav dekorāciju. Guļamistabā es uztaisīju šeit pie gultas šādu te pilsētiņu baltu. Manuprāt, ļoti, ļoti simpātiski šīs dekorācijas. Šī egle un šī egle man jau ir reāli ļoti, ļoti daudz gadus, nu kādus 5 vai 4 nemainīga vērtība. Mājiņa un eglītes ir no Pepco, šī eglīte arī no Pepco. Eņģelīši es īsti neatceros no kurienes. Un tad noliku šeit sveci ar eņģelīti, un šeit man ir maza zaļa pilsētiņa. Šis viss ir arī no Pepco. Pagājušā gada šī mājiņa arī slēdzas iekšā, tagad gan baterija ir izlādējusies, bet man godīgi sakot nepatīk, kā viņa izskatās, kad viņa deg. Man labāk patīk, kad ir vienkārši šādi. Protams, klasiskais sveičturis, un arī uz otras palodzes man ir klasiskā baltā pilsētiņa. Šo svečturu es vēl neieslēdzu, jo man nav pagarinātāja, tā vajag pagarinātāju. Šajā pusē šāda te maza pilsētiņa. Un šajā pusē šāda te. Principā visas dekorācijas ir no Pepco un Piera. Tā kā jā, māja ir izdekorēta, es esmu ļoti, ļoti priecīga, un tagad es uztaisīšu saļanku, jo ģimene grib saļanku, un pēc tam vērsim ar jums vaļā pirmos adventes kalendārus, jo viens adventes kalendārs man vēl nāk,
Un otrs kalendārs arī man vēl nāk. Es nezinu, varbūt nevērt vaļā. Labi, to es izdomāšu, kamēr es taisīšu saļanku. Tik daudz tauku. Kur te jau nav tauku, tad ir bišķi tikai tauciņš. Nu, es saku, nelikšu to saļankā. Kāpēc? Vai trekni būs? Tas tauks, jā, tīrs. Nu jā, tas tīrs tauks. Nu nē, vari te. Zača! Nu, ko tu tā kā rūksis? Nē, rūksis tu. Smērēt dvielu tik vienkārši neracionāli. Tas ir netīrais dvielas vispār jau. Labi, labi. Zaķis nav sen asinājis nāžus. Nemūdi. Labi, labi, tu man te nebučojies. Liec uz dvieļa, vai izliet nē? Liec galvas nost. Man izsit viņu no rokas. Ko? Tu esi tāds izdomātājs. A kā tad viņš man izkrit? Tu esi neveikls. Es taču saku. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Tu tīsli bļodu novietoji. Nu jā, pasties, kur ir garām. A jāsavāc, no? Nē, tu jau taisi barda. Tāds vispār. Sapcīt, ka tie suši bija ļoti garšīgi. Bet viena bija nenormālāsi. Jā? Jā, tā, tie, kur bija tā mērķīta virsū. Un kā? Tev jāatgriež. Centīga sportista status, tu jau tagad esi gan jau kas sliņķa statusā. Cik tu ilgi nebija mēnesi? Nu tā, saļanku es saviem vīriešiem esmu uzvārījusi. Tūlīt sāksies šausdejo ar zvaigzni, es esmu ieslēgusi datoru, jo man, diemžēl, ir vēl šovakar jāstrādā. Bet jā, es esmu ļoti satraukta par šovdejo ar zvaigzni, jo es ļoti, ļoti balsoju par visiem pāriem. Visi pāri, kas ir šovā, ir pelnījuši uzvaru. Protams, man ir favorīts, bet es neteikšu. Bet jā, aiziet! Acīm var redzēt, ka ir jau ļoti, ļoti vēls. Ir, man liekas, pus 12. Es pat nezinu, cik ir pūkstnis, bet es gribu iet gulēt. Bet jā, es paveicu darbus, kas man bija jāizdara skatot šovu dejo ar zvaigzni, tūlīt paziņos rezultātus. Bet es nezinu, kā es rīt pamodīšos. Es esmu uzvilkusi arī savu cozy stuff džemperu sagu un tā bija neliela kļūda, jo man uzreiz automātiski gribas gulēt. Un te arī atklājās manu skaistie zilie loki. Tā kā jā, pirmā vlogmas diena tūlīt beigsies. Es īsti nezinu, vai es
esmu apmierināta ar to, ko es uzfilmēju, bet es ceru, ka jūs priecājaties par vlogmas dienu viens, un ziniet, kas ir viss sliktākais, ko es tikko atskārtu, kad es biju sastādījusi sev grafiku visam vlogmasam, arī pa datumiem, kad filmēt, kad izlikt, un es viņu šodien meklēju. Un es viņu esmu izdzēsusi. Tā kā rīt, nevis rīt, bet parīt nāksies plānot visu. Parīt nāksies plānot visu no jauna. Tā kā jā, es ar saviem trākajiem lokiem. Arpēc man nekad nav bijuši zili loki zem acīm. Bet labi, es iešu gulēt, centīšos uzsūkt sevī visu skaistumu miegu. Paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo vlogmas dienu numur 1. Un tiekamies jau vlogmas dienā numur 2.